Olimpiskā dienas grāmata Latvija Tokijā ir izdota pirmo reizi mūsdienīgā bukazīna formātā, aizstājot līdz šim tradicionālo grāmatas versiju. Jauna pieeja mūsdienīgajam dzīves ritmam un informāciju apjomam, kas šobrīd ir pasaulē. Šī dienas grāmata parāda katra sportista vēsturiskos brīžus olimpiskajās spēlēs, tapus sadarbībā ar LOK privātajiem partneriem. Šāda pieredze pirmo reizi, un tas ļauj mums palīdzēt radīt ļoti kvalitīvu produktu, kas tiek nodots arī plašākai publikai. Dienas grāmata ļauj ielūkoties katra sportista emocijās un piedzīvotajos mirkļos Tokijā. 3x3 basketbola komanda, protams, viņi brauca ar vienu mērķi cīnīties par augstākajām vietām, bet to, ko puiši parādīja Tokijā uz vietas, tas bija fantastiski, jo viņi parādīja īstu cīņas sparu, komandas saliedētību un spēju mobilizēties arī pašos grūtākajos brīžos, kad nebija tik viegli, jo komandas starts no sākuma bija diezgan smagnējis, bet, kā jau es teicu, mobilizējās un parādīja šo sniegumu un iedeva visai Latvijai neaizmirstams emocijas. Par Artūru Plēsnieku komentāru liek, protams, tas bija patīkams pārsteigums, uz ko gan viņš, gan viņa treneris klusībā bija šos visus gadus gatavojušies. Un šajās olimpiskajās spēlēs viss salikās tā, ka viņam izdevās parādīt savu labāko sniegumu un pārspēt pašam sevi. Un tas ir olimpiādes būtība un olimpisms, kad ir vispirms jāpārspēj pašam sevi, un tad no šī rezultāta veidojas arī medaļas. Pludmales volejbola dāmu un vīru pāris pierādīja to, ka beach volejbolā mēs varētu sevi saukt par lielu valstu Tokijā, jo mūsu abu pāri tika pusfinālā. Protams, ir šī sajūta, kad gan viens, gan otrs gribēja izcīnīt kādu no godalgām, bet viņu sniegums sakal parādīja to, ka ar smagu darbu var sasniegt ļoti daudz, un šis iezīmē labas perspektīvas nākotnē uz Parīzes spēlēm. Latvijas olimpiskā komanda Tokijā parādīja ļoti konkurentspējīgu sniegumu, jo mūsu labākie atlēti ne tikai izcīnīja medaļas, bet bija ļoti augstās vietās savās disciplīnās, savos sporta veidos. Un šis ir labākais komandas sniegums, kas arī parāda to, ka Latvijas labākie atlēti ir konkurentspējīgi pasaulē. Un tagad darbs turpinās uz Parīzes olimpiskajām spēlēm.